Kā jūs iedomājaties, vai no galējas nevienlīdzīgākās valsts Latvijā ceļš līdz tam, lai iegūtu Skandināvijai raksturīgu vienlīdzību, tas varētu prasīt gadu, 5, 50, 100? Korelācija ļoti momentāna, nu ne muļķības pēdējās, korelācija ļoti momentāna un praktiski notiek. Amerikas Savienotās valsts labs piemērs. Amerikas Savienotās valsts ceļus un tajos gados bija relatīvi vienlīdzīga sabiedrība, šobrīd relatīvi nevienlīdzīga sabiedrība. Un nu, šī nevienlīdzība un vienlīdzība ir pat svārstījusies viņiem nu, dažādos laika periodos. Tad viņi ir samazinājusies, tad pieaugusi. Un vienlaikas ir, nu, piemēram, gājuši pētījumi, piemēram, ir tāds World Values Survey, kas nepārtraukti mēra uzticēšanās līmenis sabiedrībā. Perfekta korelācija. Tikko, kā jūs dabūjat nevienlīdzīgāku sabiedrību, tas momentā iet uz augšu. Tur nepaiet nu, ne daži gadi. Tā kā, nu, es domāju, ka mēs esam, nu, apmēram tādu pašu cilvēku, kā Amerikā mums ir tā kultūrā, es visu saprotu, bet, nu, ne jau tik ļoti atšķirīgi arī mēs esam, un es domāju, ka arī Latvijā būtu tieši tāda pati kauzālā sakarība, tāda, kādu mēs vērējam Savienotajās valstīs. Otrā pasaules kara laikā Britu valdība, nu, veica kara. Bet šim te karam bija vajadzīga maksimāla cilvēka mobilizācija kopējā mērķa labā. Šis mobilizācijas ietvaros arī bija nepieciešams maksimāla resursu mobilizācija. Viņi ņēma resursus no bagātākajiem un relatīvi nu, pārdalīja pa labu nabagākajiem, lai iegūtu maksimālu apjomu ar cilvēkiem, kas būtu kaujas un rūpniecības spējīgi un spētu piedalīties. Plus viņi apzināti vēlējās radīt garu sabiedrībā. Vienlīdzības un brālības garu, lai visi kopā iet un uzvarētu fašistus. Un viņi to panāca. Nevienlīdzības apvienotajā karalistē gan pirmā, gan otrā pasaules kara laikā tik krasi samazināta, burtiski karam iesākoties gadu laikā. Pat tāds rādītājs, kā vidējais mūža ilgums, krasi pieauga tiem, kas dzīvoja otrā pasaules kara laikā apvienotajā karalistē. Šitas ir labs arguments par to dzīves ilgumu, ja godīgi, tad, protams, ir jālieto korekti, piemēram, Latvijā arī 90. Gadu sākumā notika relatīvi neliels vidējā dzīves ilguma kritums, tam bija vairāk iemesli, kas to izskaidro, bet no otras puses kopš tā laika ir noticis pastāvīgs vidējā mūža ilguma pieaugums, vīriešiem nedaudz vairāk kā 9 gadiem, sievietēm vairāk kā 11 gadiem ir pieaudz vidējais mūža ilgums šajos 20 gados pastāvot lielākajiem. Nevienlīdzībai, ekonomiskajai nevienlīdzībai Eiropas Savienībā. Tas mums strādājošiem nerad sociālas lūdzu, jo viņš mazāks ir labāk. Tas ir, kā saka, blakus efekts, pozitīvais efekts, protams, ir drīzāk pozitīvais efekts no tā, ka dzīvo lielākiem ir vairāk ekonomiski pozitīvi iegūmi. Protams, ja mēs saglabātu pensijas sistēmu tā kā bija Padomju Savienībā, 55 gadu pensionēties sievietēm, 40 gadu vīriešiem, tad, protams, mēs šobrīd strādājušie būtu jau pārmocīti ar nu, demografiskos logu, bet tā kā mēs pensijas vecumu pakāpeniski kāpinājuši un droši vien turpināsim to darīt, tad mēs tiksim galā ar šo problēmu sociālās logu kontekstā. Bet cilvēki turpinās, viņi ir veselāki Latvijā iedzīvotāji, viņi ilgāk var strādāt. Un kopumā salīdz ar padomu laikiem veselības radītāji, un tagad, ja viņi nav salīdzināmi, tad bērnu mirstība, un tāpēc viss paliec daudz labāk pastāvot kapitāls meklējumu, kas tikai ir priešrocība kapitālisma pret sociālismu, kur pastāvēja ļoti egalitārs ienākums sadalījums, ja neskaita atsevišķi cilvēks, kuriem vispār nebija svarīgi ienākumi, jo viņi tērē visu valsts resursu tikai tik vēlējās, bez ierobežojumu, jā, ļoti neliela kopa vispār, jo bija ļoti egalitārs sadalīt, un pie šāda modeļa pastāvēja arī ārprātīga korupcija. Faktiski, nevis tādā izpratnē, kā mēs šodien domājam, ka kāds gāja pasūtījumam 20% vai cik, bet praktiski ikdienas korupcija, kur cilvēki pirk pieejas, maksāja naudu un citus resursus, lai tik, piemēram, lai varētu nopirkt drēbes veikalos, nu, blaktu sistēmu. Tā bija faktiski visaptveroša koruptīva sistēma, kurā bija iesaistīta visa sabiedrība, ja, kas nav tik plaši izplatīta. Es nevaru salīdzināt to izplatību, piemēram, to, kas ir šobrīd, pat ja mēs tur salīdzinām ar kaut kādu to daļu, kas ir liela apmēra korupcija vai to mazo apmēra korupcija, ko viena liela daļa arī droši vien klātesošie ir bijis iesaistīta dodot 5 vai 10 latus ceļu policistam vai kādām citām valsts sanitāršām. Tas nav salīdzināms radītājos. Tur pie egalitāras sistēmas bija ļoti augsta korupcijas radītāja.
Tas ir tas, ko es arī gribu teikt, viena no tādām nozīmīgām tēzēm. Faktiski, tad, kad visi šie kreisi orientētie domātāji, kas raksta šīs grāmatas, un tamlīdzīgi grāmatas, tas, ko viņi lieto kā piemēru, ir mums viens nu, kreisi orientēto cilvēku sapiņu pilsēta, pilsēta kalna galā, uz kuru visiem tikties, nu, Skandināvijas modelis. Nekā labāk pasaulē nav bijis un nebūs. Taču šis modelis manā izpratnē tiek lietots apzināti, apskatot to, kā unikālu kopējumu kūku formu, kas dar jebkurai sabiedrībai, jebkurai, vai vismaz visām rietumu sabiedrībām jebkurā vietā. Bet līdzīgu mehānismu pastāvēšanu, kāda ir ieviesta Zviedrijā, Somijā, Dānijā, pārdalziņā, atbalziņā, tepat Eiropā, Rietuma Eiropas daļā, nestaļies Austruma Eiropa, kurai vēl cits stāsts, ir novērt pie nu, citiem rezultātiem. Spānijās, Portugālēs, Itālijās, kur novērojam ilgstošu ekonomisku stagnāciju, mazas inovācijas un salīdzinot ar Ameriku, katastrofāli konkurences trūkumu salīdzinot ar Ķīnu. Amerikas Savienotās valstis tomēr jebkurā gadījumā kaut Zviedrija viņu tur apdzen, konkurētspējas indeksos Amerikas Savienotās valstis tomēr ir vislielākā ekonomika tajās, teik, top 10, ja, un Amerikas joprojām ir apbrīnojama konkurētspējīga ekonomika ļoti viegli attīstoša un ļoti radoša. Attiecībā uz tāpēc es domāju, ka mēs sapņojam sapni par to, ka Latvija būs Zviedrija, kurā lielākā daļa Zviedru paši, ja neskaita to Dāņu kolēģi, kas domāja, ka uz gadu atpūsties par valsts naudu, vienkārši izcila schēma, tad Latvijas situācija, es baidos, ka novestu pie Itāļu modeļu, kur mēs labi uztvērt iespēju saņemt valsts un svešu nopelnīt naudu sev. Nu, citus apelnīšu mēs viņu paņemtu, bet to atpakaļ došanu, intensīvu strādāšanu, augstu savu kapacitāšu celšanu, pastāvīgu rūpēšanos būt labākam labākam, kaut kā aizmirst, nolikt blakus un domāt, ka nu, īstā dzīve jau sākās tajā brīdī, kad kārtējais sociālais pabalsts ir saņemts. Tās ir mans lielās bažas attiecībā pret jebkuru modeli, kas tuvina mums tā sauktiem labklājības valsts modeliem Skandināvijā. Mēs tā veiksmīgi uzņemot kursus uz labklājības valsts, nonāksim Itālijā. Apdīvi jūs tas par vienlīdzīgām iespējām. Tad kas ir tas, teiksim, jūs skatījumā? Kas ir tavā skatījumā nu, vienlīdzīgas iespējas? Un kas ir jā, tavā skatījumā vienlīdzīgas iespējas? Vienlīdzīgas iespējas faktiski ir manā izpratnē objektīvi pastāvošu sociālas mobilitātes iespēja. Tas ir kā? Kā tas ir manai māsai būtu jāmaksā par augstskolu vai nē? Tas ir sekundārs jautājums, starp citu vienlīdzīgu iespēju kontekstā. Svarīgāks jautājums ir sociālās mobilitātes kontekstā, vai tavai māsīcai, ja viņa ir piemērota studijām augstskolā, vai viņai ir iespējas par studentu. Attiecībā, vai viņa maksā, vai tur ir kaut kāda kredīta sistēma, vai tur ir valsts garantēts finansējums, vai tur ir kas. Tas ir sekundārs jautājums, kas izriet no konkrētas sociālās situācijas, bet bez tam arī no tavas māsītas sociālās ekonomikās ietekmes. Jo es uzskatu, vai tā ir kolektīva. Tieši tā, ja no šī vietas iedod raugoties, es uzskatu, ka primārais faktors jābūt tāds, ka manā izpratnē pieaudzis cilvēks, jūs tajā brīdī, ka viņš pirmākārt iemācās parūpēties par sevi, nu, tas ir pirmā lieta, ar ko mums, nu, vienai daļai sabiedrības nesanāk tik galā ar sevi. Otra, tad viņam ir, viņš var parūpēties par savu ģimeni, par saviem bērniem, par saviem vecākiem, kad viņi vairs nav darbspējīgi. Un tad tas ir pieaugušs, ja tā ir atbildība par savu dzīvi. Tā ir pieaugušs cilvēku atbildība. Jā, bet kurā maisiņā tad lai liek tos cilvēkus, kas vienkārši nespēj uzņemties pieaugušs cilvēku atbildību? Viens ir varbūt kaut kādas garīgas slimības vai... Nē, bet nu es jau pašā sākumā tad teicu. Tāpēc lieta kuršas operācija, ko viņa dēls ir, piemēram, ļēvs alkoholiķis vai vienkārši ļēvs vīrietis, kurš nav spējīgs nogalīt vai vispār slikts cilvēks. Viņam ir nauda, bet viņš nenokrīt. Bet vai tas ir jautājums, kāpēc pārējiem par to ir jāmaksā? Kāpēc tas ir jāmaksā no kopējās kas? Kāpēc man ir jāmaksā par to māru? Jā, tas ir jautājums. Principā es maksāju. Kāpēc tu dzīvo tajā pašā? Es personīgi labprāt samaksāju par citu māru.
māti, jo galu galā viņi jau nav tā kā vainīgi. Nē, es arī katru reizi, kad es apskatos reizi gadā, ka man iedod izdruks par to, cik es esmu samaksājis nodokļus gadā, es katru reizi domāju par to, ka es kāds 5 pensionāšu labāk paņemt savu aprūpē. Latvijā tā vienkāršo diskusija par sociālo taisnīgumu bieži ir tāda apmēram, ok, ja tu esi uzņēmējs, tad tas ir tagad tavs nopelns, ka tu esi uzņēmējs un tā peļņa, piemēram, cik tu rādīji tavu pūļu rezultāts, jo tu vairāk pūlies, jo tev lielāka peļņa, un ja tev slikta peļņa, droši, ka tu esi vienkārši sudīgs uzņēmējs. Vai, ja tu vairāk strādā, jo tev būs lielāka alga, jo tu vairāk strādās, jo tev alga būs lielāka, un vispār, ja tu esi bezdarbnieks, droši, ka tā ir tālā problēma, jo droši, ka tu nemāk strādāt. Bet tā nav. Īstenībā, piemēram, vidējo peļņas līmeni vidēju uzņēmumos nosaka makroekonomika, nevis katra individuālā uzņēmēja pūles. Tas, piemēram, deflācijas laikā, kad krītas cenas, piemēram, visiem uzņēmumiem vienmēr vidēji ir zaudējumi.